Esiet sveicināti raidījumu, kad motoru rudzu skatītāji. Šā gada sastajā raidījumā atkal runāsim par postu, kādu nodara sēšanās pie stūra reibumā, un par policijas aktivitātēm, lai šo postu mazinātu vasaras saugriežos. Skaidrosim, kā pareizi būtu jānovieto motorizētais divu riteņu transportlīdzeklis un ko darīt, ja sabojāts stāviešanai novietots auto. Un, protams, būs jauns konkurss skatītājiem. Maijā Liepājā notika traģiska avārija. Laboratorijas ielā automašīnas BMW vadītājs bez tiesībām un 2,56 promiļa reibumā stūrējot auto, nobrauca no ceļa un auto ietriecās kokā. Negadījumā cieta visi automašīnā esošie, gan pats vadītājs, gan nepilngadīgās meitenes. Vadītājs un divas pasažieres tika nogādātas medicīnas iestādē, bet viena no jaunietiem notikuma vietā nogūtajām traumām nomira. Valsts policijā par notikušo ir uzsākts krimināla process pēc diviem krimināla likuma pantiem. Par transporta līdzekļa vadīšanu, ja nav vadīšanas tiesību un ja vadītājs atrodas alkohola ietekmē, un par satiksmes noteikumu pārkāpšanu, ja to izdarījusi persona, kas vada transporta līdzekli alkohola reibumā, un ja tās rezultātā cietušajam nodarīts smags miesas bojājums vai arī tā izraisījusi cilvēku nāvi. Saskaņā ar krimināla likumu bargākais sots par šādu noziegumu ir brīvības atņemšana uz laiku līdz 10 gadiem. Taču meitenes dzīvību pat visbargākais sots neatgriezīs. Tāpēc atgādinām, ka alkohols un jebkāda veida transporta līdzekļa vadīšana ir divas nesavienojamas lietas. Un arī šis gadījums parāda, ka iereibis transporta līdzekļa vadītājs apdraud ne tikai pats savu veselību un dzīvību, bet rada draudus citiem satiksmes dalībniekiem. Aicinām rūpēties par savu un līdzcilvēku drošību un nekādā gadījumā nesēsties pie stūras alkohola reibumā. Tāpat nesēsties automašīnā, kur pie stūras atrodas iereibis vadītājs. Valsts policijas darbinieki ikdienā konstatē dažādu veidu pārkāpumus ceļu satiksmē. Nevien sēšanos pie stūras dzērumā, bet arī nepamatotu risku, spēju pārvērtēšanu, pārgalvības manevrus un ātrumu pārsniegšanu. Tie ir iemesli, kas var novest pie smagām vai pat letālām sekām. Tādēļ valsts policija uzsākusi informatīvu kampaņu par bīstamas uzvedības un agresīvu manevru veikšanas riskiem satiksmē. Agresīva braukšana atstāja rētas. Tevi nevar laist pie stūres, jo aiz tevis paliek pos. Brauc kā bērns spēļu auto, vācies nu no ceļa nost. Ceļš nav smuškas te priekš tūbiem džekiem, kas vēl bērnu prātā. Tur, kur nosmit tava tačka, paliek asu mainerē. Atbildēt par saviem darbiem tu vēl nesi iemācījies. Vienmēr, kad tev sanāks ūdi, tā kā cērme izlocījies. Ja nu gadījumā nepielic, valsts policija atgādi. Agresīva braukšana atstāja rētas. Pēc nedēļas vasaras saulgrieži, kas nav iedomājami bez svinībām dabā un miestiņa. Tāpēc šobrīd jo īpaši svarīgi atcerēties, cik bīstami piedalīties satiksmē esot reibumā. Atcerēsimies vienu, kad principā jau nav tādas situācijas, kad mēs neatrastos satiksmē. Vienalga, vai mēs pārvietojamies ar kājām, vai braucam ar velosipēdu, vai skrējriteni, vai ar motociklu, vai ar automašīnu, mēs jebkurā brīdī atrodamies satiksmē. Viens no tiem, varētu teikt, postulātiem, lai piedalītos satiksmē, ir būt pašam adekvātam tādā ziņā, kad mēs ne tikai zinām satiksmes noteikumus, bet arī mākam viņus pielietot, jebkurā tajā situācijā, kurā nu mēs, atrodoties reālās satiksmēm, mākam viņus pielietot. Es domāju, es nekādu Ameriku neatklāšu, kad, ja mēs atrodamies alkohola reibumā, šīs zināšanas mēs aizmirstam, mūs pārņem tāda bravūra, visatļautība, kā rezultātā notiekās lielāks vai mazāks nelēms. Tāpēc es arī aicinu tojoties šiem svētkiem, ne tikai attiecībā uz svētkiem, protams, arī pašā ikdienā, bet šogad šie svētki ir nu, tādi īpaši caur to, ka pirmkārtām jau viņi ir ļoti, ļoti gari. Ir, ja? Veselē virknē no mums viņi būs vesels 5 dienas. Un noteikti, ka mēs gribēsim kaut kur pārvietoties tālāk vai tuvāk, lai svinētu šos skaistos latviešu svētkus. Un līdz ar to mēs būsim daudz un dažādās situācijās. Un pats galvenais, ko jau es esmu savā laikā aicinājis, būsim atbildīgi,
un nebūsim vienaldzīgi. Atbildīgi pret to, ko mēs darām, un nebūsim vienaldzīgi noskatoties, ja kāds, kas ir kopā ar mums, vai arī pilnīgi svešs cilvēks, nu darīsim visu, kas ir mūsu iespējās šādiem potenciāliem pārkāpējiem aizrādīt, vai, ja tas arī nepieciešams ir, pieaicināt izsaukt policiju, lai mēs izvairītos no tām nelaimēm, kas notiekās ar šādiem te noteikumu pārkāpējiem. Policija, tāpat kā iepriekšējos gados, vasaras saulgriežu laikā strādās pastiprinātā režīmā, lai piebremzētu neapdomīgos. Tātad gads, Jāņa, ir policija papildus pienākums, un neko īpaši mēs nemainīsim šajā savā darba specifikā. Un, protams, kad Jāņu brīvdienās policija strādās pastiprinātā režīmā, aicinu vadītājs būt tomēr iecietīgiem, jo lielākais uzsvers tiks likts uz transporta līdzekļu vadīšanu alkoholisko dzērienu ietekmē. Lai mēs nepieļautu šādas gadījumus, tad būs šīs masveida pārbaudes. Un ir jāsaprot tas, ka policija strādājot šajās brīvdienās cenšas pēc iespējas nodrošināt drošāku ceļu satiksmi pāriem satiksmes dalībniekiem, lai pasargātu no šādiem vadītājiem, kas izdara upes pārkāpumus. Es neminēju šie darbus. Tas, kad visas šīs brīvdienas mēs strādāsim pastiprināt, tas ir viennozīmīgi. Un patiesībā mēs jau esam sākuši. Valsts policija atgādina, ka kontrole notiks nevien pilsētu ielās un uz šosejām, bet arī uz lauku ceļiem. Dzīve kā limonāde, garšīga skaidrā gāze. Šonakt mēs mīdzinām, mīdzinām tos, kas sev var skaidēt. Dzīve kā limonāde, garšīga skaidrā gāze. Šonakt mēs mīdzinām tos, kas sev var skaidēt. Policijas un CSDD aicinājumam nesēsties pie stūras neskaidrā prātā un atgādinājumam, ka stūri un grādīgā dzīve nav savienojams, ir dziļš pamats. Pēdējo nedēļu laikā vien valsts policijas darbinieki arī mūsu pusē pieķēruši ievērojumu skaitu braucēju, kuri pie stūras bija sēdušies reibumā. Turklāt šim skaitam ir tendence augt. Tāpat notikuši vairāk dzērāju braucēju izraisīti negadījumi, kuros cietuši cilvēki. Jā, jā. Nē, nu, man tas ir jāizdara. Jā. Ē! Ē, jūs! Dusmīgs, toties dzīvs. Neļauj braukt reibumā. Tāpat ir bīstami satiksmē doties ar neatbilstošām vai pārāk nodilušām riepām. Tāpēc valsts policija aicina personas, kuras nodarbojas ar kravu pārvedājumiem, nebūt bezatbildīgām un neekonomēt uz riepām. Valsts policija praksē ir novērojusi, ka nereti kravas transporta līdzekļu vadītāji vai īpašnieki, ekonomējot uz riepām, izvēlas spēkratu aprīkot nevis ar jaunām, bet atjaunotām riepām, kam nereti ir neatbilstošs protektors. Plīstot kravas auto riepai, sekas var būt daudz smagākas nekā tad, ja riepa plīst vieglajam auto. Un jāatceras, ka ir noteikts. Kravas auto, kura pilna masa pārsniedz 3,5 tonnas, aizliegts aprīkot priekšējās as riteņus ar atjaunotām riepām. Motosezonas sākšanos ārkārtas situācija gan neietekmē. Ar katru dienu ielās izbrauc arvien vairāk motociklistu un mopēdistu. Un nereti pārējie satiksmes dalībnieki sūdzas, ka motorizēto divu riteņu transporta līdzekļu vadītāji aizņem nepiedienīgi daudz vietas.
Daudzas lietas ir atrunātas ceļa satiksmes noteikumos, un tas kaut kādā veidā mums liek pieturēties pie noteiktas kārtības, lai nebūtu šie konflikti. Protams, atsaukoties dažādiem sezonām un transporta līdzekļiem, kas parādās, aicina vienkārši būt tolerantiem vienam pret otru un rēķināties, kad kaut kādā laika periodā parādās vairāk citu transporta līdzekļu veidu uz ielas. Bet kas būtu jāzina motociklu vadītājiem, tad divriteņa, velosipēdus, mopēdus, motociklus drīkst novietot uz ietuves, netraucējot gājējus. Tas nozīmē, ka vari novietot, bet tomēr jāapskatās, vai tas netraucē gājējus, vai šī ietve ir pietiekama plata. Otrs aicinājums, ja mēs zinām, ja nav marķētas stāvvietas, tad mums ir jānovieto transporta līdzekļi tuvāk braukt uz malai paralēli, vienā rindā. Tad šeit arī ir atkāp uz motocikliem, mopēdiem. Viņi var novietot transporta līdzekļus divās rindās. Tas nozīmē vienu otram blakus, ja, teiksim, ir aizņemta. Tā tad nebūtu pareizi šajā situācijā vienais otru novietot, bet vienu otram blakus, lai tomēr arī atstātu vairāk automašīnas stāvvietas. Kas nozīmē attiecībā uz marķētām auto stāvvietām, kas jau iezīmēts ar līnijām, varbūt perpendikulāri vai skuiņā, un novietošanas veids varbūt precizēts. Nu, šeit ir jāizvērtē, ja jūs spējat šo motociklu ērti nolikt uz kājiņas, ērti nokāpt, un jūs esat atbraukuši divatā, un jūs tā koleģiāli, tad aicinājums, jā, izvērtēt, aizņemt vienu stāvvietu diviem, nevis katram savu atsevišķu. Bet, ja, protams, šie motobraucēji nav savstarpēji saistīti un dažādos brīžos atbraukuši novietošanu, ja viens nolicis pa vidu, tad, protams, otram noteikti tur būs grūti novietot, ja pirms tam nav atstāta kādu brīvu vietu. Tu diri mani! Es, ka tikšu oļaujas ne tikai tev! Dusmīgs, toties dzīvs. Neļauj braukt reibumā. Salīdzinājumā ar pagājušo gadu par 1/3 palielinājies auto zādzību skaits. Policija pieļauj, ka daļēji to ietekmējusi arī COVID-19 krīze un skaidro, ka ļaundari mainījuši savus paradumus. Proti, autozagļi visbiežāk darbojas naktīs un ir īpaši iecienījuši daudz dzīvokļu namu pagalmus. Joprojām zagļi nesmādē klasiku – BMW, Toyota un Audi. Taču no ļaundaru iekāroto marku sarakstā ir arī Kia, Hyundai un Peugeot. Līkumsargi aicina uzmanīties un šim aicinājumam pievienojamies arī mēs. Diemžēl itin bieži ir gadījumi, kad tiek apskādēti stāviešanai novietoti auto. Gan laukumos pie lielveikaliem, gan ielu malās un pat māju pagalmos. Bet vainīgais no notikuma vietas ir aizbēdzis. Kā tad rīkoties šādā nepatīkamā situācijā? Noteikti sākumā vajadzētu sazvanīt policiju uz 110, nostāstīt, kas ir noticis, ko ir redzējis, un tad jau atbrauks policija. Un sīkāk skaidros, kas ir noticis, vai tas vispār ir noticis ceļa satiksmes negadījums, vai vienkārši kāds ir gājis garām kā iespējas, vai, vienkārši sakot, jāizsauc policiju. Kurš ir ieguvējis? Tas, kuram ir kasko apdrošināšana, vai tas, kuram nav kasko apdrošināšana? Kā to ņem, kurš ir ieguvējis? Labāk jau būs tam, kam būs tas kasko, ja gadījumā valsts policija nenoskaidros, kurš ir vainīgs, ja tas ir bijis ceļa satiksmes negadījums, tad kasko noteikti kompensēs to skādi. Kāpēc pieredzes tas saliekās, teiksim, pusi gadījumos tiek atrasts vainīgais vai procentuāli vai? Cik bieži ir tā, kad neizdodas atrast to vainīgo? Teikšu tā, ka ļoti maz procents ir, kad neizdodas atrast. Viss arī atkarīgs no tā, vai ir bijuši liecinieki vai apkārt ir kaut kādas kameras, viss tas kopums. Un, ja ir informācija diezgan daudz, tad mūsu inspektors, kas meklē tās avārijas, tad diezgan liels procents, ko arī atrod, noskaidro vainīgo. Šis droši vien ir tas gadījums, kad pie līdzcilvēkiem mums vajadzētu vērsties ar ieteikumu, ja jūs redzat kaut ko tādu.
Jā, tieši tā, ja gadījumā jūs redzat, kāds kādam ir kaut ko saskādējis, nezinu, vai nu pagaidiet, vai jūs paši izsauciet policiju, vai atstājāt zīmīti aiz loga mašīnai tam, kam ir nodarīts tā skāde, vai... Jā, nu visdrīzāk jau atstājāt zīmīti, ja ir tāda iespēja. Varbūt pašam policija izsauk, kāds tad būs seks, tas būs laika patēriņš. Tas būs laika patēriņš, bet es domāju, ka tas būs labāk, jo kamēr brauks policija, noteikti iznāks arī mašīnas īpašnieks, un jau viss jau tiks skaidrots, un jo tāpatās iznākot īpašniekam mašīnas, viņš visdrīzāk griezīsies policijā un mēģinās noskaidrot, kas ir noticis. Un tas būs tas garants, ka policijai būs vieglāk atrast vainīgo un īpašnieks, cietušās mašīnas īpašnieks saņems atlīdzību. Tieši tā jau liecinieks būs norādījis visdrīzāk mašīnu, mašīnas numuru vai vēl kaut kādas pazīmes, un policijai būs vieglāk noskaidrot, kurš ir bijis pie vainas. Un tad viens tāds āķīgs jautājums. Vai policijai ir arī tādi gadījumi, kad stāvošās mašīnas sabojā nevis autobraucēji, cits vai motociklisti, bet velosipēdisti gājēji? Jā, ir gadījumi, nav daudz, bet ir jā, ka velosipēdisti brauc vai netīšām aizķer kādas poguļu mašīnai vai uzbrauc virsū stāvošam transporta līdzgam, bet ir gadījumi, jā. Piebildīsim, ka šādu notikumu aculiecinieki aicināti zvanīt valsts policijai pa tālruņa numuru 110. Nu, bet es varu braukt, nu, es tak sevi pazīstu. Bēns, nu, cik tu esi izdzēri? A, cik es izdzēri? Man vispār neviena acī. Padomā tās atslēgas, ja? Paņem rokas nost! Kas ir? Cik pat stāk? Labi, labi, es varu nebraukt. Dusmīgs, toties dzīvs, neļauj braukt reibumā. Valsts policijas Kurzemes reģiona pārvalde Liepājā Latvijas Lietuvas pārrobežu sadarbības programmas ietvaros ir saņēmusi divas nakts redzamības termokameras. Īpašs uzsvars šīm kamerām ir preventīvajā darbā. Tumšie pagalmi un pamestas ēkas, kur pastāv risks pretlikumīgu darbību izdarīšanai, kā arī gadījumos, ja būs informācija par bezvēsts pazudušām personām vai personām, kuras apmaldījušās, piemēram, mežā. Šīs kameras uztver siltumu un reaģē uz kustību. Sācies ilgi gaidītais vasaras brīvlaiks. Atgādināsim, ka vasarā īpaši jāpiedomā par mazo satiksmes dalībnieku drošību. Valsts policija sagatavojas padomus, kas vecākiem palīdzēs sagatavot savas apklases drošai vasarai. Bērniem noteikti jāpastāst vecākiem par saviem nodomiem, kur vēlas doties, cik ilgi būs prom, ar ko būs kopā. Ja bērnam jau ir mobilais telefons, ir jāpaskaidro, ka uz vecāku zvaniem vienmēr vajag atbildēt, lai vecāki nesatrauktos. Bērnam jāatgādina, ka svešām personām nevajag uzticēties. Noteikti vajadzētu atgādināt, lai bērns mājoklī neielaiž nezināmas personas un nestāsta citiem, ka mājās atrodas viens. Tāpat bērnam jāatgādina par drošību ceļu satiksmi, par ielu šķērsošanu un ietves izmantošanu. Ja bērns jau brauc ar velosipēdu, jāatceras, ka galvā obligāti jābūt aizsardzībai. Tāpat arī jāpārliecinās, vai velosipēdam ir gaismas un atstarotāji, un vai bremzes ir darbu kārtībā. Bērniem regulāri jāatgādina. Viņu veselība un dzīvība ir svarīgāk par visu citu. Bērni jāmāca, kā droši lietot internetu, un lai izvairītos no iespējām nelaimes gadījumu ūdens tūmā, bērnam nekādā gadījumā nevajadzētu vienam pašam bez pieaugušo uzraudzības doties peldēties. Tāpat bērni vieni bez pieaugušo klātbūtnes nedrīkst iet mežā, jo pastāv apmaldīšanās risks. Bet gadījumā, kad bērnam draud briesmas, nekavējoties par to jāziņo policijai, zvanot uz telefonu 110 vai vienotajam glābšanas dienestam 112. Krēsliņš droši turās vietā, siksna stingri likta lieta. Kopā varam skaļi saukt, čiks un vis mēs varam braukt. Krēsliņš droši turās vietā, siksna stingri likta lieta. Kopā varam skaļi saukt, čiks un vis mēs varam braukt.
Paldies, piesprādzē, pareizi, čiks un viss. Vēl raidījuma izskaņā informējam, ka 5 vasaras salgriežu brīvdienas nebūtu nenozīmē, ka transportlīdzekļu īpašniekiem mūspusē nebūs iespēja veikt tehnisko apskati. Tehniskās apskates stacija Grobiņā sestdien 20. jūnijā strādās ierastajā sestdienas režīmā no 8:30 līdz 2:00 dienā. Bet pirmdien 22. jūnijā tehniskās apskates stacija Grobiņā strādās no 8:30 rītā līdz 1:00 dienā. Es zinu kādu vietu. Es tev parādīšu. Kā otrā pusē. Šitā nav mana mašīna. Kā tev tur sauc un aiz cirku? Dusmīgs, toties dzīvs. Neļauj braukt rēmumā. Sveicināt atkal kārtējā raidījumā, kad motorrūts, un kā jau katrā raidījumā, arī šajā kāds no pareizajiem atbilžu iesūtītājiem būs laimējis diagnostiku mūsu servisā. Un šoreiz laimētājs ir Jānis, telefons sākās ar 255-81-30. Tagad nākošais jautājums. Cik liels bija reibums braucējam, kur izraisītajā negadījumā gāja bojā meitene? Atbildes uz konkursu jautājumu, norādot savu tāluriņu numuru, sūtiet līdz 15. jūlijam. Bet nākamo raidījumu skatieties ierastajā laikā, jūlija pēdējā ceturtdienā, uz tikšanos, lai jums izdevušies vasaras salgrieži un laba veselība.